Sveiki! Mani sauc Tereza. Esmu Čechiete un man patīk latviešu valoda. Es mācos latviski jau gadu. Sveicināti no mūsu virtuves. Šodien es vēlos parādīt jums savus četrus iecienītākos mācību līdzekļus, kurus es bieži izmantoju. Pirmais ir mans Leporelo. Katrā manā Leporelo lapā ir svarīga informācija no latviešu valodas gramatikas. Piemēram šeit. Tie ir diminutīvi. Man ļoti patīk latviešu diminutīvi. Tas man ļoti parīts. Un man ir viss, kas man nepieciešams. Man ir arī tā konjugācijas tabula. Šo konjugācijas tabulu izmantoju katru dienu. Man tā ir ļoti vērtīgi. Varbūt kādu dienu pienāks dienā, kad es izmetīšu šo tabulu. Mans otrais mīļākais mācību līdzeklis ir šis zīmējums. Šis zīmējums uzzīmēja mans draugs Honza. Es visu laiku sūdzējos, ka nevaru pateikt, kuri vārdi pieder pie sestās deklinācijas. Tāpēc viņš paņēma krāsainos zīmuļus un uzzīmēja man zīmējumu, kurā ir tikai vārdi no sestās deklinācijas. Man patīk, kā pirts atrodas tornī. Un vēsturiskais konteksts. Es to zīmējumu pakarināju lieliskā vietā. Takže dobrý. Super. Mans trešais mācību līdzeklis, bet galvenokārt mana mīlā draudzene ir Alīna. Alīna ir Rīgā dzīvojoša latviete. Es viņu atradu tieši pirms gada, izmantojot lietotni slūli. Tajā laikā es ļoti vēlējos atrast kādu latviešu izcelsmes cilvēku, ar kuru varētu rakstīt latviski. Man patīk, cik viņa ir jautra, man patīk viņas bildes ar Rīgas simbolu melno kaķeni. Tā kaķene dzīvo ar Alīnu. Un kā arī viņas video skaisto latviešu valodā. Dažreiz mēs viena otrai sūtām paciņas, kurās apmaināmies latviešu un čehu saldumus. Ikdienas rakstiskā saziņa man ļoti palīdz apgūt latviešu valodu. Izņemot latviešu valodas, mēs mazliet izmantojam arī krievu un angļu valodu. Es ļoti gaidu, kad kādu dienu viņu redzēšu. Es ceru! Sveicieni no Čehijas, Alīna, mans mīlais mācību līdzeklis. Es ļoti ieteiktu šādu mācīšanās veidu, jo tas liek jums lietot valodu. Tā ir tāpat, kā mācīties vārīt automašīnu. Jo vairāk braucat, jo vairāk zināt. Bet ja jūs tikai lasīsiet automašīnas vadīšanas rokas grāmatu, kamēr sēžot mājās uz dīvana, jūs nekad nespēsiet izdarīt tik daudz. Tātad līdz pasaulē! Priekšrocība ir tā, ka Alīna, kā dzimtā valoda, tieto frāžu savienojumus, kas atveiglo vārdu krājuma izpratni vai līdzīgu nozīmju vārdu lietojumu. Un ceturtā ir Kristīne!
svarīgā kā persona, mana brīnišķīgā latviešu valodas skolotāja, kurai pirms gada lūdzu, lai viņa regulāri māca mani latviski. Man vajadzēja kārtību mācībās, jo līdz tam es pati internetā meklēju informāciju par latviešu valodu un man nebija nekādas sistēmas. Kristīne ir Prāgā dzīvojoša latviete, kurā docē Prāgas Kārļa Universitātes Baltijas katedrā. Viņa vienmēr pacietīgi izskaidro man latviešu valodas savdabības, un man tas ļoti patīk. Mēs tiekamies reizi nedēļā tieši saistē. Un kādus mācību līdzekļus jūs iesakāt izmantot svešvaļodas apguvei? Es novēlu jums visiem priecīgas lieldienas un uz tikšanos nākamreiz. Nākamreiz. Uz tikšanos nākamreiz. Atā! Malo! Dobrodīte visi malovanie dāmy, malovanie, žijte aspoň bíli. To nebude takhle to. Nechce jediný. Já musím být ale úplně. Už ti tady dám takhle. Dám si vajíčko. Atá! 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 Prijatíga, zvěděl jená. Prijatíga, zvěděl jená.